Sadzīves atkritumu konteineru sargāšana Madonā šobrīd ieņēmusi jaunu veidolu. Laukumi, kur izvietoti konteineri, tiek apjosti žogiem, piekļuve tiem iespējama vien izmantojot kodu karti. Lai arī daļa madoniešu par šādu vizuālo tēlu pasmaida, kopumā iedzīvotāji nožogojumus vērtē kā šī brīža labāko risinājumu. Ir ērtāk, jo, piemēram, tādi bomzīši nelieniekšā un kaķi, suņi nevalkā tos papīrus. Un mans viedoklis ir, ot, visur varējuši tādas nožogojumas sataisīt. Ļoti labi. Vienīgais vēl vajadzētu, zini, ko video kameru ielikt, ja? Šitien, lai viņi pie tā žoga pieņemsi, lai tur nenoliek. Piebrauc pieņemsi manā automašīnām, ja, un kaut ko izmet ārā, tīpā. Viņam tā kā vienkāršāk tas liekas. Problēmas ar atkritumu apsaimniekošanu sāsinājās brīdī, kad konstantā maksājuma vietā sāka iekasēt maksu par faktiski saražoto. No šī brīža, kad katrs maksā tieši par savu konteineru, ir vēlmi viņu slaikt un aizsargāt, un pašvaldība nāk iedzīvotājiem talkā šo procesu organizēt un palīdz izbūvēt konteineru laukumus, kuros ir iespēja slēgt konteinerus vai izbūvēt žogu kopējai konteineru laukumu slēgšanai. Tādā veidā pasargāt iedzīvotājus no tā, kad kāds cits izmet atkritumus viņa konteinerā un cilvēks samaksā tieši par to, ko viņš ir sarežojis. Agrāk bija piebrauc ar busikiem, jā, ar busikiem. Piebrauc mierīgi izmet nekādu problēmu, saproti, savus tos smirdīgos atkritumus. Un mēs maksājam pa kubikmetriem, nekādu problēmu, saprotiet, nu piedomanu. Nožogojumu uzstādīšana veicinājis arī fakts, ka līdzinējā konteineru slēgšana ar atslēgām apgrūtināša bijusi gan cijā Madonas namsainieks darbiniekiem, gan pašiem iedzīvotājiem, it sevišķi ziemas periodā. Varēnējā taisīt vienas, tur obligāti bija jāiesmērē vienas, ja? Nu aizsalst vienas, nu tādā veidā, ja? Tagad vispār tur. Automātika. Daļa iedzīvotāji šobrīd mazākas kļūšas arī summas rēķinos. Maksa tiem, kas ir, teiksim, pieskata šos laukumus samazinājusies. Dabīgi ir ieguldījuma maksa šī te bija liela. Nu, diezgan tur paliela, jā. Salīdzinām, teiksim, ar šo te maksājumu, jā. Bet, nu, noteikti ilgtermiņā tas atmaksāsies. Taču, kā uzsver Sijā Madonas namsaimnieks, atkritumu konteineri vispār nebūtu jāsargā. Katram ir pienākums maksāt par saņemtajiem pakalpojumiem, taču cilvēku attieksme mēdz būt dažāda. Tie cilvēki, kuri, nu, es teikšu tā ļaunprātīgi neiesaistās atkritumu apsaimniekošanā, bija jāsoda. Nu, ar uzrunāšanu vien tas, nu, man te liekas, mēs lieliski redzam, ka ar uzrunāšanu šiem cilvēkiem nepietiek. Savukārt pašvaldība, atbalstot iedzīvotāju šī brīža iniciatīvu par nožogojumu izveidi, pauš cerību, ka ar laiku situācija tomēr mainīsies. Ļoti ceru, ka nākotnē mēs attieksimies no šāda veida sētām, jo cilvēki būs mainījuši domāšanu un pieraduši pie tā, kad ir tas savs konteiners un katrs met savā. Esmu bijis Valmierā, kā zālā strādā, skatījies, un viņi ir gājuši vēl solis priekš, viņi ierobežo vietu, kur atkritumu konteineris stāv un izbūvēja to pazemes konteinerus, kas pirmkārt ir estētiski pievilcīgāk, un otrkārt arī funkcionāli, ļoti labi funkcionē ar iespēju izmest pazemē atkritumus. Pēc tā mēs nonāksim, es domāju, noteikti, bet pagaidām mēs esam pie slēgtiem konteineriem pilsētā. Nožogojumu uzstādīšanas izmaksas tiek sektas no Madonas novada pašvaldības piešķirtā finansējuma nepilnu 26 000 eiro apmērā un daudz dzīvokļu māju līdzfinansējuma.